No 24. janvāra Daugavpilī kursā 4. tramvajs pa maršrutu Maizes kombināts stacija Maizes kombināts. Jaunizveidotais maršruts Jaunbuves apkaimes iedzīvotājiem ļauj nokļūt pilsētas centrā un atpakaļ bez nepieciešamības pārsēsties citā sabiedriskajā transportā. Jaunā maršruta garums ir apmēram 6,13 km un tajā ir 16 pieturas. Ceturtais tramvajs kursē vienu reizi stundā, izpildot 15 reisus virzienā no Maizes kombināta uz Daugavpils dzelzceļa staciju un 15 reisus no stacijas līdz Maizes kombinātam. Viena reise izpildes ilgums ir 25 minūtes. Daugavpils domes priekšsēdētāja pirmais vietnieks Aleksejs Vasiļevs norāda, ka jauna tramvaja maršruta izveide Daugavpilī ir liels notikums. Salīdzinājumā ar pilsētas maršruta autobusu papildus reisu ieviešanu, jauna tramvaju maršruta izveide prasa lielākus finanšu resursus. Mēs turpinām attīstīt pilsētas logistiku, kas ļoti atvieglo cilvēku dzīvi Daugavpilī un atvieglo tad braukšanu no viena pilsētas rajona uz otru bez jebkādām grūtībām. Un otrais, kas man grib, ar ko man gribētos pievērst uzmanību, tas to, ka mēs turpinām attīstīties par ekonomiskās krīzes laikā, kas liecina vot tādi projekti kā 4. tramvajs. Pašvaldības kapitāla sabiedrība Daugavpils satiksme informēja, ka jau pirmajās divās dienās iedzīvotāji aktīvi izmanto jauno tramvaju. Uzņēmuma prognozes liecina, ka kopējais pasažieru skaits šajā maršrutā mēneša laikā varētu pārsniegt 14 tūkstošus. Arī tramvajā satiktie pasažieri atzinīgi vērtē iespēju izmantot jaunā maršruta tramvaju ērtākai nokļūšanai pilsētas centrā. Līdz pilsētas centram grūti tikt. Dažos autobusu maršrutos samazināts reisu skaits. Ļoti gaidījām jauno tramvaju maršrutu, jau kopš padomju laikiem, jau jaunībā gaidījām. Jau iepriekšējos gados Daugavpils pilsētas pašvaldība īstenojusi vairākus nozīmīgus projektus tramvaja infrastruktūras attīstībā un iesākto darbu turpina. Pagājušā gada noslēgumā Daugavpils satiksme centrālajā finanšu un līgumu aģentūrā iesniedza projekta Vidē draudzīga un integrēta mobilitāte Daugavpils pilsētā pieteikumu. Tā ietvaros paredzēta jaunas tramvaju līnijas izbūve, kas savienos pilsētas centru posmā no esošā tramvaju galapunkta ar cietoksni. Esošās tramvaju līnijas pārbūve vairākos otrā maršruta posmos un jaunu tramvaja vagonu iegāde. Savukārt šobrīd turpinās projekta Vidē draudzīga sabiedriskā transporta attīstība Daugavpils pilsētā otrās kārtas realizācija, kura ietvaros tiks izbūvēta jauna tramvaju līnija Vaiņodas ielas posmā no tramvaju depojātnieku ielā 90 līdz galapunktam Stropi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.